Vai esi kādreiz jūties gatavs jaunam sākumam? Mums ir atslēga uz tavu jauno sākumu. Laipni lūgti kopienā, kur tavi sapņi var kļūt par īstenību. Mēs neesam tikai grupa, mēs esam kustība. Neatkarīgi no tā, vai meklē finansiālu izglītību, garīgu izaugsmi vai praktiskas iemaņas, mums ir viss. Iedomājies, ka esi daļa no kaut kā lielāka kaut kā, kas dod tev spēku kontrolēt savu likteni. Mūsu biedri katru dienu atver jaunas iespējas, un tu vari būt nākamais. Pievienojies mums un sazinies ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem, kuri atbalsta un iedvesmo viens otru. Maini savu domāšanas veidu, uzlabo savas prasmes un sasniedz finansiālu brīvību. Tu tās atver un iekāp pasaulē, kas pilna ar iespējām. Tas ir ceļojums, ko mēs piedāvājam. Kāpēc gaidīt? Tava jaunā dzīve sākas ar vienu soli – pievienošanos mūsu kopienai. Kopā mēs pārvērtīsim iespējas panākumos. Tātad, vai esi gatavs pārveidot savu dzīvi? Pievienojies mums šodien un kļūsti par daļu no spēcīgākās un lielākās latviešu kopienas, kas veltītas sapņu īstenošanai. Maini savu dzīvi ar mums!